Re! Viss ēters ir te! Mūziķa un dziesma autora Marta klausītājiem nododa savu otro studijas albumu ar nosaukumu Dabas parādība, un tajā ir iekļautas 9 dziesmas latviešu valodā. Par albumu mēs šorīt runāsim plašāk, jo Marta un arī producents Jānis Jačmenkins jeb J.J. Laši pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks redzēt. Es saprotu, ka, nu, tā, ja runājam par iepriekšēju, par pirmo debijas pilnmetrāžu albumu, tad ir divi gadi pagājuši. Vai tas jaunais albums ir kāds citādāks, vai tomēr ir tā sasaiste ar to pirmo? Nu, pavisam jau no sevis neizbēgsi, bet es domāju, ka ir solīts noteikti spērts uz priekšu. Mums visiem šie divi gadi ir bijuši tādi, nu, skarbi un pārdzīvojumi pilni, un līdz ar to arī dziesmās kaut kā tā sāpe ir jāizsāp, kaut kā tas ir jāieliek, un dziesmas ir par mani pašu, par maniem pārdzīvojumiem, un tie ir patiesi stāsti, un tikai tad, kad es rakstu patiesību, tad man pašai ir interesanti, un es ceru, ka tad klausītāji arī to sajūtu, ka tur ir ielikts viss no manis. Jā, nu varu tā jau no malas tomēr savā ziņā. Kā Marta ieliek savas sajūtas šajās 9 jaunajā dziesmā? Manuprāt, ārkārtīgi labi ir sabalansējusi gan savu sievišķību, kas viņai vienkārši dabiski ir dots, un tas smalkums, kā arī šajā albumā, kā jūs viņai esam minējis, mēs esam ielikuši nedaudz tādu alternatīvāku, varbūt skanējumu, un tādu, kā mūziķi saka, kraukšķīgāku, varbūt, un tādu smagāku, un nu, tāds foršs balans, manuprāt, starp visu. Marta, kā jūs raksturojat gan sadarību gan ar Jāni, gan ar DJ Rūdi, jo es saprotu, ka divi teiksim, producenti, jā? Jā, sveicieni arī DJ'iem Rūdi. Nu, tas mums šķiet ļoti labs kopdarbs ir bijis, tāpēc ka katram producentam varbūt bišķiņ tās savas nianses, bet mēs esam jau tik labi viens otru iepazinuši, ka tas foršākais ir tas, ka nu, nav vairs kauns, tur ienāk prātā kāda doma, jo, zini, pašam dažreiz šķiet ārpēc, tas ir tik slikti, nu jā, bet kaut kā jāpasaka tam otram cilvēkam. Un tad producents akceptē? Un viņš tās nav slikti, ne, vai arī dažreiz ir slikti, tad mēs abi pasmējamies par to un bliežam tālāk. Un, nu, jā, tā brīvības sajūta ir iegūta un uzticēšanās ir nopelnīta. Marta, noteikti gandarījums ir par visu, kas ir paveikts, bet to ir kaut kas viens tāds, ko īpaši var izcelt, par ko nu, vislielākais prieks. Nu, vislielākais prieks, laikam, ir tas, ka tajos brīžos, kad man ir... Bieži tā ir bijis, ka man ir šķiet, nu, kāpēc es vispār to daru un īstenībā nav nekādas jēgas, kas tomēr esmu jau sadavusi iekšā un pateikusi, nu nē, nu vē, tomēr turpinām. Un tas rezultāts ir tāds, ka man pašai ir prieks un man ļoti gribētos, lai cilvēki tiešām iet uz Spotify, uz YouTube un noklausās šo albumu no sākuma līdz beigām, tā kā tas ir iecerēts, jo no vienas dziesmas šeit nemaz tā īsti nebūs skaidrs. Varbūt šeit noklausās, es jau tur jau to terapiju dzirdēju vai kaut ko man viss ir skaidrs. Nu nē, tur ir katrā dziesmā savs tāds, savs asumiņš un savs. Un vēl jaunums, pirmo reizi man ir tāds īsts ieplānots kārtīgs solo koncerts. Un tas būs kad? Pavasarī mums ir laiks vēl sagatavoties visiem, gan skatītājiem, gan man, un mums 12. aprīlī Fons Ritska villā visu skaidīšu. Tas ir par to, ka ir jāiet uz priekšu un savi plāni ir jāīsteno. Ko dzirdēsim šorīt? Mīlestības kontrabandu. Lai skat lūdzu. Šis nav stāsts par dimantiem, pasakām un brīnumiem, bet par augļiem aizliegtiem. Manā džinsu kabatā ieslīd roka tavējā, kamēr neviens neskatās. Glāsti nelegāli, tumsā ceļu rāda, mīlestības kontrabandas pilni čemodāni. Glāsti nelegāli, tumsā ceļu rāda, mīlestības kontrabanda uz manas ādas. Šajā piedāvājumā biļete vienā virzienā. Lažam kosmosā, tagad vai nekad, tagad vai nekad. Nē, mums nav nekā deklarējama, tikai tikumības antireklāma. Pamēģiniet šo, lūdzu nav par ko, lūdzu nav par ko. Glāsti nelegāli, tumsā ceļu rādā. Mīlestības kontrabandas, pilni čemodāni. Glāsti nelegāli, tumsā ceļu rāda, mīlestības kontrabanda uz manas ādas. No smaržas tavas uzkarsis ir prāts, man vajadzīgs būs ūdens augsts un advokāts. Glāsti nelegāli, tumsā ceļu rāda,
mums atceļu rāda Mīlestības kontrabandas Pilni čemodāni, glāsti nelegāli Tu mums atceļu rāda Mīlestības kontrabanda Uz manas ādas